Tātad, ko mēs esam pieteikušies darīt? Vismaz mēs tā vēlamies, ja? Un, cik es saprotu, klātesošiem arī tas ir interesanti. Vīriešu un sievietes attiecību daudz. Attiecību un atjaunošanas daudz. Vīrietis un sieviete ceļš uz uzplaukumu. Ir tāda nojauta, ka mēs vēlamies kaut ko par to uzzināt. Beidzot. Parasti ir tā, kamēr jūs kaut ko nezinājāt, tikmēr bija miers. Bija viegli un labi. Tad jūs uzzinājāt, ka kaut ko drīkst, kaut ko nedrīkst. Jums nepateica, kāpēc. Vienkārši teica, paaugstieties, tad uzzināsiet. Izveidojās tāds stāvoklis, kurā tagad ir neziņa, un kurā ir citu cilvēku viedoklis sakarā ar to, kas ir labi, slikti, pareizi, nepareizi. Un tad mēs mēģināsim veidot savu viedokli. Tad, kad mēs ejam iekšā, tad mēs sākam, ja tā ņemt savu ceļu, lai izveidotu savu viedokli. Mums aplam domājot, varbūt neaplam, varbūt pagaidām pārgalvīgi domājot, ir tāds viedoklis, ka mums ir viedoklis. Tad, kad mēs sākam domāt, mēs saprotam, ka mums viedoklis vēl nav. Tikai tāpēc, ka mums vēl nav nekāda tāda pieredze, uz kuras pamata mēs varētu to izveidot. Bet mums ir tā otrā kastīte, kur ir viss pasaules ar visu cilvēks iepriekšējais viedoklis, kur aizņem ļoti daudz vietas mūsu smadzenēs. Un līdz ar to, ja mēs griežamies pie dauma, tad es atgādināšu, gadījumā neesmu kādam teicis no klātesošiem. Tad, ja mēs zīmēsim daumu, mēs zīmēsim tādu telpu, kuras schematisks sakārtojums izskatās diezgan vienkārši. Schematisks kāpēc? Tikai tāpēc, ka ir galvenās sastāvdaļas, sīkums mēs pagaidām nezīmēsim. Galvenā sastāvdaļa, tā ir kaut kāda telpa. Otra sastāvdaļa ir vektors, pa kuru tad tas daudz kustās, attīstās. Jā, šeit vienkārši zīmēts vektors kā centrālās, bez kuras tad nebūs arī sfērisks veidojums. Un vidus spogulis, kurš attēlo to, kas ir augšā, un attēlo to, kas ir apakšā. Un ja tā ir sfēra, tas nozīmē, kas augšā, tas apakšā, kas apakšā, tas augšā. Pārnesot šo visu schēmu uz mūsu ķermeni, un varētu teikt uz mūsu domāšanu, vai uz, nevis uz mūsu domāšanu, bet uz mūsu ķermeņa uzbūvi, tā teiksim. Tad aptuveni mēs varētu uzzīmēt to, ka šeit augšā ir galva, kaut kur šeit ir kājas, un kaut kur šeit būs rokas. Tā nav vienādības zīme, bet līdzība. Līdz ar to, ja mēs saprotam, ka šeit ir dauma, tad ko mēs aprakstam kā dauma, un tā ir izpausmes vieta. Izpausmei mums vajag, lai izpaust kaut ko. Pirmais – nodomi. Otrais – ceļu.
Trešais - potenciāls. Ceturtais - spēku. Piektais - garu. Sestais - vārdu. Un septītais - radītāji. Nu, redziet, cik maz nosacījums vajag izpildīt. Vienkārši pareizi. Kas tur tagad? Kas tur ko tagad neizpausties? Ja mēs runājam par savu ķermeni, vienkārši viņu samazināšu, tad ķermeni mēs varētu sadalīt uz sistēmām, sistēmas. Pirmā būs centrālā nervu sistēma. Otrais būs limbiskā nervu sistēma. Trešais būs veģetīvā nervu sistēma. Ceturtais būs somatiskā. Sistēma. Un ko mēs tad vēl varētu? Nu, labi, paņemsim. Skelets. Sestais būs. Gremošana sistēma. Un septītais būs tad endokrīna. Labi, astotais būs imūna. Nu labi, devītais. Uroģenitālā. Labi. Elpošanas un asinsrites sistēma vēl pielikšu klāt. Elpošanas sistēma un sirds asinsrites sistēma. Nu, redziet, tik vienkārši izrādās. Un tas vēl nav viss. Tāpēc, ka ir savistāvdu sistēma, bet paliksim pagaidām. Tad centrālā nervu sistēmā, jā, man te ir rakstīts centrālā, tad perifērija un tā tālāk. Bet tas ir tāds pagaidām visa kā sakopums, apraksts. Iesim tālāk pie nākamā apraksta. Vienkāršojot cilvēka kā ķermeņa uzbūvi. Tas nozīmē, ja mēs zinām ķermeņa uzbūvi, zinām fizioloģiju, ja vēl mazliet zinām psiholoģiju, tad mēs diezgan veiksmīgi varam pārvaldīt sevi. Tas nozīmē, ka attiecībās ar Dao un attiecībās ar jebko šajā pasaulē mēs spēsim pārvaldīt sevi, kas nav maz svarīgi. Jo, ja mēs sevi nepārvaldam, tad, ko tālāk? Kādas tur attiecības? Ja tā ņem pareizi. Bet, lai ir kāds, kas nomierina, sačubina, pareizi, vajag taču. Ko tad, kāpēc gan negribās, pareizi? Satnāk mājās, un kāpēc man nečubina, ja? Redziet,
Jūs sev pārvaldat, tad es atnāku mājās un jūs mani čūbinat. Doma tas nu, tāda, tik pragmatiski, pareizi. Nu labi, es vienkāršošu cilvēks. Cilvēks un pasauli. Tad kas cilvēkā ir? Maņorgāni. Nu, es domāju, ka to jūs saprotat. Kaut kur pīkst. Lepīkst. Ja? Maņorgāns sadzirdēja, ka kaut kur pīkst. Skatieties, kas tālāk notiek. Kaut kur pīkst. Maņorgāns taču uztvēra. Tālāk maņorgāns skatās, no kuras puses pīkst. Tālāk, kas notiek. Maņu orgānu darbības apstrādi. Un rezultātā, kas būs? Sajūtu tēls. Tad, ja mums nav ne jausmas, kas tur pīkst, vienkārši, nu, nav nekādu nojautu. Tad mums to pīkstu vajag noteikt. Vajag viņu nodefinēt. Tas nozīmē, ka mums viņu vajag noteikti ieraudzīt. Nu, ja mēs viņu ieraudzījām, un mēs pagaidām esam kaut kādus tur salas aborigēni, tad mēs, teiksim, tīri salas aborigēnu valodā latviskajā, šitais pīkst. Vai šitais skan, vai šitais trokšņo. Ja? Un tā mums veidosies sajūtu tēls, pīkstulis, troksnelis vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Trešais, kas mums vajadzīgs, tad maņu orgānu darbības apstrāde. Nu, tālāk vajadzīgs doma tēls, domāšana, doma tēls. Un ceturtais būs apziņa. Apziņa. Kāda ir tēla būtība? Pagaidām, es domāju, ka skaidrs. Aptuveni. Vai vēl kaut ko pielikt klāt? Pielikt, ja? Labi, sākumā es uzrakstīšu nojautu. Poņa, ja, vai moņa, vai citādi mēs to saucam. Nu, ka tu nezini, kāpēc, bet tev šķiet, ka jā. Intuīcija, jā. Nojaut. Vai intuīcija. Tad nojaut vai intuīcija. No visa šī veidojas atbildes reakcija vai darbība. Par atbildes reakciju ir saprotams. Uz pīkst, atbildes reakcija kāda. Viss atkarīgs no tā, cik skaļi, vai patīk, vai nepatīk. Tad atbildes reakcija vienkārši būs, ka mēs to kā konstatējam. Viss vienkāršākais. Sarežģītāk patīk, nepatīk. Tad par cilvēku it kā skaidrs. Tas nozīmē, ka tas viss notiek ar mums. Un viss notiek tajā organismā, ko mēs te aprakstījām. Tad šeit notiek CNS un tā tālāk.
Tas nozīmē, ka jebkura maņu darbības rezultātā notiek kaut kāda mūsu reakcija. Praktiski tāda reakcija, tas nenozīmē, ka ir vienkārši reakcija. Šī reakcija ir ļoti sarežģīta. Sarežģīta tas nenozīmē, ka viņi nevar saprast kopsumā, bet sarežģīta no tāda viedokļa, ka, ja es iespīdinu tagad gaismu acīs, tad, to, ko mēs, kā saulu paskatāmies, ko mēs darām? Jā, mēs sažmiedzam sejas muskuļus. Jā, tas ir pirmais. Tas, kas vēl ar atsāboliem notiek, tas vēl tālāk mums smadzenēs ienāk ļoti spilgta no acu nerva signāls, un mums rodas sāpju sajūta. Tāpēc spilgta gaisma izsauc sāpju sajūtu. Kaut gan mēs tā nedomājam. Tieši tā kā es tā saku. Bet mēs saviepstam tad seja mums tā kā saspiežas, un tas mums tikai uz sejas, ja? Bet tagad pamēģini saspiest acis, un kur vēl to saspiedīsies? Vajag, jā, bet kakls, jā, un pilnīgi pareizi. Uzreiz kakls sāk saspiesties. Ja kakls, tas nozīmē, ka visa mugura, līdz ar to jautājums tāds, vai mēs guļam, vai mēs stāvam, vai mēs sēžam. No tā būs atkarīgs, cik tālu tad aiziet spriedzi. Es šobrīd jūs priekšā sēžu, kaut ko stāstu, vicina rokām, man kājas var būt tā kā šobrīd, ja jūs varat redzēt manas kājas, varbūt šādi kājas, varbūt šādi, tad redziet, es jau ko daru, es parādu to, ka mana ķermeņa, varētu teikt, valoda izsaka kaut kādu manu stāvokli. Tātad vienkārši maņu orgānu uztveri jau veido kaut ko. Tātad kāds vārds tev patīk? Vīriešu vārds. Viesturs. Pieņem. Viesturs, ja? Smaidi. Es tev nejautāju. Ne, var jautāt, ja? Kaspars. Ne tikai. Nē, es vakar tagad. Es par savu vārdu es nemaz nesauc. Es no tāda viedokļa, ka tad mēs dzirdam, jā, redzam, dzirdam, un tas, kas vienkāršo, tas, kas mums neizraisa, baiļu sajūtu vai pārspīlētu sajūtu, neizsauc maņu orgānu darbības rezultātā spriedzi. Bet, ja ir pārmērīga kairinājuma, vai pārmērīgs kairinātājs, tad ārējā pasaule, pārāk tūp piegājam pie saules, paskatījām. Tad mums veidojas atbildes reakcija, kura tiešām ir diezgan sarežģīta. Mēs redzējām, ka mēs sažmiedzam acis, kaklu, bet mēs nezinām, vai mums saspiežas orgāni tajā pašā laikā, vai sāk sirdsdarbība pātrināta būt, vai palēnināta, un tā tālāk. Tātad daudz dažādas lietas notiek, vai mēs aizturam elpu uz kādu brīdi, ja? Tas arī tāds interesants moments šo ziemu. Šeit varbūt nebija tāda liels augstums, bet, kas aizlidoja uz Nižņivartovsku, tur bija -34 laikam, vai 36, kaut kā tā nebija sevišķi augsts. Priekš viņam tā bija silta ziema. Un tajā brīdī, kad es izēju tajā augstumā, es izdaru tādu ielu par degunu, un es saprotu, ka es nevaru izdarīt lielu ielu, jo degunam augsts, deguna dobumam augsts. Degunam pašam pa sevi arī augsts, bet deguna dobumam ir augsts. Un tāpēc es taisu mazas elpas, lai sasildītu to gaisu, un tad siltu gaisu jau ieelpot. Bet tā sajūta, ka tā kā deguns salīp, jā, tā gļotāda, viņa ir augsts, saraujas. Atkal, redziet, vienkārši gaisma, vienkārši skaņa un tā tālāk, ja neizsauc nekādu nepatīkamu sajūtu, tad mums tas signāls ir patīkams. Saprotiet, ja?
Tālāk darbība apstrādā, mūsu maņu orgānu darbības apstrāda, veidojas sajūtas tēls, kas saka, saulīte, tas taču ir forši. Te nāk apdedzis tāds jaunietis vai meiteni. Ja, tagad šajās dienās svarīgi sasildīties saulītē vienā no dienām tam. Kas par daudz, tas par skādi. Kas par daudz? Nē, kas par nav. Kas par daudz, tas par skādi. Aizdomājies. Kur tu tā aizdomājies? Pagaidi vēl nav kur aizdomāt. Pagaidām tikai uztver. Jā, bet tāds piemērs, ka tu aizdomājies. Sanāk tā, ka maņu orgāni saņem kaut kādus dažādu veidu kairinātājus. Nu, skaņas pārsvarā. Jā, varbūt kustības arī to redz kairinātāji. Varbūt sajūt kaut kāds siltums ķermenī vai vēsums ķermenī. Tas arī viss ir maņu orgānu darbība. Un izveidojot kaut kādu sajūtu tēlu, aizlidoja uz kaut kurien asociatīvā atmiņa. Un tālāk ir tas lidojums, ja? Nevis piedalīšanās pasākumā, bet jau kaut kur tur citur. Kāpēc? Tāpēc, ka maņu orgānu darbības apstrādes rezultātā veidojas atmiņa, kurā tiek ielikts absolūti viss pēc kārtas, bez kaut kādas hierarhijas. Vienkārši visu vālējam pēc kārtas. Un tam, ko mēs vālējam pēc kārtas, ir divi stāvokļi. Viens stāvoklis, tā saucamie spilgtie kairinātāji, kuri parasti ir patiesi. Nu, piemēram, spilgts pārmetums. To parasti mēs tā nepiestrādājam pie tā, lai to pārmetumu izteiktu dabīgi. Mēs vienkārši vālējam kāju. Tāpēc nevis kā tur ir patiesībā, bet kā mēs jūtam, ja, tas pārmetums. Un tāpēc mēs ļoti spilgti uztveram šādu veidu maņu orgānu darbības sakopojumu. Tas arī aiziet atmiņā. Un aiziet atmiņā ar kādu zīmi. Viss ir atkarīgs no mūsu stāvokļa. Ja, kā jūs skatāties uz to, ka mantas ir samētāts? Mēs ar tevi kā skatāmies? Mēs vispār neredzam. Mēs neredzam, ka viņas samētāts. Saprot? Mēs redzam, ka viņas viss savās vietās. Pareizi? Meitenes mums saka, ka viņas samētāts. Ja? Izklausās līdzīgi. Nē. Reiko. Viena meitene mums saka, ka nav tā. Tūlīt mēs vēl pēc domāšanas vēl tiksim, vai mēs saprot vai nesaprot. Tātad, mums veidojas atmiņā divu veidu sajūtu tēlu. Tie saucamie patīkamie un nepatīkamie. Un visu, ko es šobrīd stāstu, tas viss notiek iekš DAO, un DAO to visu ieraksta. Pat teikt, veltīs savu tūkšo telpu, lai tur ierakstītu visu, ar ko mēs mīdarbojamies. No vienas puses, vienkārši tas ir dabisks process, no otras puses, varbūt kaut kas labs no tā viss sanāks. Jā. Labs priekš kā? Priekš DAO. Jo DAO kā vieta visu to, ko mēs tagad runājam, nodrošina. Tātad, ja nebūs tukša telpas starp mums un gaismu, tad gaisma neizies caur šo telpu. Mēs neredzēsim gaismu.
Varētu teikt, ja mēs sēžam skapī ar aizvērtām durvīm, tad tur gaisma neieiet. Ja mēs durvis atveram, gaisma ieiet. Tātad DAO nodrošina, lai visi šie procesi, kurus mēs tagad runājam, notiek. Pagaidām tas atkal it kā saprotams. Tālāk mums ir domāšana. Un domāšanas rezultātā mēs ko darām? Analizējam un sintezējam. Analizējam, var teikt, sadalam, sintezējam, savienojam. Tad visi, kam ir baltas drēbes, nosēž šai pusē. Visiem, kuriem nav baltas drēbes, nosēž tai pusē. Man arī ir baltas drēbes. Es no tāda viedokļa. Ja? Tātad mēs jau izveidojam kaut kādu hierarhiju vai kaut kādu kārtību. Baltais ir atsevišķi, tas, kas nav balts, ir atsevišķi un tā tālāk. Un sintezējam. Sintezējums nozīmē savienojumu. Un ja mēs tagad varētu tikpat augstasinīgi, prātīgi varētu teikt, runāt par jebkurām attiecībām un jebkuru miedarbību, tad mums nebūtu nevienas problēmas attiecībām. Jo tieši atbildes reakcija, mūsu vārdiem izsauc emocijas un sajūtas. Tātad maņu orgānu darbība ir pamats sajūtām, sajūtas ir pamats emocijām. Un tagad jautājums, kas ir ilgāks, emocijas vai sajūtas? Līdz ar to otrs jautājums būs, kas ir spilgtāks? Ilgāks? Spilgtāks. Sajūtas varētu būt ilgākas, bet spilgtākas varētu būt emocijas. Jā, sajūtas ir ilgākas un emocijas ir spilgtākas. Tātad mūsu primārā reakcija ir emocionāla. Un kāpēc viņi tad... un labi, primāra, tad mēs vēl te pieliksim vēl vienu kārtu. Kas tad ir ātrāks? Jā, tad ātrāks. Ātrāks, spilgtāks ar emocijas. Un priekšnojauta. Un ilgāks ir sajūtas. Priekšnojauta. Arī priekšnojauta, no kā veidojas? Protams, ka no sajūtām, ja, bet vai priekšnojautām ir kaut kāds pamatojums? Jā, ir pilnīgi iepriekšējā pieredze. Tātad, no kā veidojas tad sajūtu tēls? Sajūtu tēls. Vienāds. Maņu orgānu darbība plus, reizināts, es teikšu tā. Reizināts ar ko? Ar emociju. Un reizināts ar ko? Sajūtu.
Tātad tas, ko mēs uztveram, kā maņu orgānu darbības vai sajūtas tēls, šis tēls tiek pastiprināts vai pavājināts ar emocijām un sajūtām. Tad, Kristiāna, vai tu vēlies laulības grēdzenu šodien? Šodien? Nu jā. Man jau ir. Es varu paņemt no kastītes. Redz. Kādas emocijas tev izsauc laulības grēdzenes? Es šobrīd, ja? Es vienkārši parādu, nevis pārmetu. Jā, es vienkārši parādu tādu. Gribi Kristiānai iedot laulības grēdzenu? Rekur, uzreiz mūk prom. Es kā viņam tik, skatieties, tas ir vienkārši sajūtu tēls, kurš pamatots uz iepriekšējo pieredzi, iepriekšējām maņu orgānu darbības rezultātiem, uz emocijām saistītām ar to, ko es pateicu, un sajūtām, kas ar to ir saistīts. Ja? Elīna, mēģinam? Nevajag, ja? Redz, mēs jau esam mēģinājuši, tātad es vienkārši tev piedāvāju kaut ko pamēģināt, tu jau atsakies. Tas, pagaid. Nespēju tik līdzi šodien. Es jums parādu, kā darbojas sajūtu tēli, un kā tēls, tēli un tā tālāk, viss kopums. Bet bez šiem sajūtu tēliem tālāk nekas nenotiek. Tad mēs bez viņiem esam akli, kurli, neko, mēs nesajūtam ārējo pasauli un arī sevi nesajūtam. Tad, kad mēs pieskaramies savai ādai, arī mēs piedalāmies pie tā paša sajūtu tēla un piestrādājam. Labi, jautājums tāds, ja mums ir laba veselība, tad pieskāriens pie mūsu ādas mums patīkamāks, kad mēs paši pieskaramies, vai kad pieskarās kāds cits? Jautājums bija patīkamāks, pareizi? Tad, kad mēs sākam domāt, tieši vārds domāt, mēs nezinām. Mums nav ko salīdzināt. Tagad. Ja mēs ņemam iepriekšējo pieredzi, tad viens klases biedrs mūs aiztika, mums pretīgi bija, otrs klases biedrs mūs aiztika patīkami bija. Un tas ir saistīts ar sajūtu tēlu. Nu, kā pieskarās? Šitā pieskarās. Un arī šitā pieskarās nepatīkam. Tāpēc to ar portfeli viņam var tam mugurs un belis pa galvu. Un sanāk atbildes reakcija. Pats vainīgs nevajadzēja. Es no tāda viedokļa jums parādu, pagaidām es parādu, ja, kad mums tie sajūta tēli vienmēr ir saistīti ar kaut kādu emociju un sajūtām. Un kas tur ir primārs, mēs nekad nezinām. Jo tas notiek ārpus mūsu kontrolas. Bet mans jautājums, vai patīkami šajā līmenī būs nepareizi uzdots jautājums. Bet nepareizi uzdotais jautājums uzrāda, vai mēs saprotam, par ko tad runātājs mums jautā. Tas ir vēl viens moments. Saprotiet, ja? Bet ja es pateikšu, ka mūsu pašu pieskāriens mūsu ādai ir neitrāls, salīdzinot ar jebkura cita cilvēka pieskārienu. Tas ir saprotami. Pilnīgi pareizi. Un tur nav nekādas jēdzienas patīkami, nepatīkami. Vienkārši tas ir neitrāli. Mēs zinām, ka mēs paši sev pieskaramies. Tāpēc es teicu, ja mums ir normāla fizioloģija, ja mums ir patoloģiskā fizioloģija smadzeņu darbībā,
Tā var būt dažādi. Ar savu roksturu darbību. Tālāk. Sajūtu tēls dalās uz divām sekcijām. Pluszīmīt, mīnuszīmīt. Ja mēs mēģināsim mīnusiņu izprast, mums būs plusiņš, mīnusiņš. Ja mēs plusiņu mēģināsim izprast, būs atkal plusiņš, mīnusiņš. Šeit bija neitrāls. Vienkārši sajūtu tēls. Pielikām emocijas sajūtas, palika plusiņš, mīnusiņš. Un tālāk, ja mēs mēģinām savas sajūtas kaut kādu identificēt, vai, pareizāk sakot, sadalīt, tad mums tā sadalīšana būs vienkārši sadrumstalotība. Tāpēc savās sajūtās nevar nekad ievest kārtību, atrodoties sajūtās. Nu, pieņemsim, es jūtu, ka es viņu mīlu, bet mani biedē nākotne ar viņu. Šobrīd viņš, viņa, mums skan viņu, ja tas vienādi skan gan no dzimtas viedokļa. Redziet, es jūtu, ka es viņu mīlu. Tas nozīmē, kāds ir sajūtas tēls? Ar plusiņu vai mīnusiņu? Ar plusiņu. Atbilst manai gaumai. Jā, Kristiāna? Nu, labi. Labi, tev kāds vīrietis patīk? Sportisks vai ar vēderiņu? Sportisks. Redzi! Un tagad šitas sportiskais bildina tevi. Tas ir no sajūta. Taču nestāv priekšā tas vīrietis, ja? Bet bildina sportiskais un blakus bildina vēderiņu. Varbūt tā plikfauri. Bet tā kā nav fiziski, tā pilnīgi fizisks cilvēks tagad tam pretī, kurš tad to arī darīt, tad tas sportiskais būs ar pluszīmī. Nu, tur vēl viss kaut kas Pagaid. Mēs visi parametrus pagaidām neskatāmies. Nu, labi. Labi, sportiski, bet 1,50 m, ja? A tas ar vēderiņu 2,20 m. Kāpēc ar vēderiņu? Kāpēc, ka tavs acis viņš vēdera līmeni, tu neko citu arī. Tas ir joks jau, ja? Bet pagaidām mēs izrunājam par to, ka reku stāv divi, viens sportisks, otrs ar vēderiņu. Un tu kādu izvēlēsies? Arī, ja sportiski droši vien. Nē, šajā gadījumā mēs nerunājam par gaumas lietām. Sportisks te ir no sajūtu tēla viedokļa, tur viss kārtībā. Ja, tāpēc tas būs plusiņa. Mīnusiņā būs tas apaļo vēderiņu. Tālāk skatāmies uz sportisko un sajūtas. Mēģinam tagad analizēt savas sajūtas. Sportiskais stāv reku daudz meitiņu priekšā, un viss meitiņas skatās uz šito sportisko. Un tas ir lielais mīnusiņš. Bet viņš būs tikai mans. Tas ir plusiņš. Sajūtās, ja? Ar tas uz to neskatās nevienu, izņemot mani. Tad tas noteikti mans. Bet viņš tā kā nav nevienam vairs interesants. Tā kā mīnusiņš. Tas no tāda viedokļa, kad mēs mēģinam analizēt savas sajūtas, tad mēs visu laiku lēkāsim tur starp tiem plusiem mīnusiem. Tagad ir tas sportiskais ar to plusiņu. Bet tālāk teikumā bija, bet kā es ar viņu dzīvošu tālāk? Un tas, kā es dzīvošu tālāk, tas biedē.
Viņš jau nav dzirdējis. Jā. Tur vēl tas bija tas vēl papildus arguments. Bet redziet, ja mēs pieliekam sajūtās papildu argumentu, tad vispār grīstē viss aiziet. Tur mēs vienkārši netiksim galā nekad. Jo ja mēs mēģinam savas sajūtas analizēt no sajūtu līmeņa, jo mums tās sajūtas visu laiku mainīsies. Jo sākumā bija kas? Spilgtas emocijas, kur tas sportiskais stāv, emocijas pazūd, paliek sajūtas. Nu, ir labi. Ja sajūtas neuzkurina, tad nekairina, citādi sakot, tad sajūtas arī ko sāk izdzist. Tāda kur viņš sākumā bija sportisks, ja, tāds foršs, un tagad sportisks. Stulbens. Jā. Nesaprotu mani. Kā man viena sieviete saka, tur divi teikumi. Jūs taču saprotat mani. Un es saku, ziniet, ja mēs tagad runātu psihiatra klātbūtnē, un es pateiktu, ka es jūs saprotu, tad es būtu psihiatriskās klīnikas labākais pacients. Ja vīrietis sāk saprast sievieti, tā ir psihiatrija. Otrs, viņi saka, nē, jūs nesaprotat. Un šeit es saku, es nepiekrītu. Jo, ja es nesaprotu, tad kā es varu darīt to, ko es daru? Atcerieties, ja? Pirmajā teikumā jūs mani saprotat. Un tā kā tur es saprotu, ka sajūtu tēls mainās visu laiku, un es nevaru saprast sievieti. Tikai sieviete var saprast sievieti, jo tie sajūtu tēli ir līdzīgi. Un kas tiek pacelts un nomests un tā tālāk, kā lai izzina? Šī neesmu sieviete, no šī viedokļa. Bet tad, kad mēs runājam par saprašanu, nevis sievietes saprašanu, bet teiktā saprašanu, tad es jau nevaru nesaprast. Jo, ja es nesaprotu, tad es nevaru pārvaldīt firmu, es nevaru darīt to darbību, kur es daru. Redziet, ja, tad divi nianse, vienkārši nianse teikumā. Tātad redziet, sajūta tēls. Tālāk mēs klasificējam kā plus un mīnus, un vienkārši tas būs plus mīnus līdz nepāries polarizācija. Saprotiet, ko nozīmē pāries polarizācija? Akna. Bērnam, kad dod aknu ēst. Un pieaugušam. Parasti ir tā, ka bērnam nepatīk, pieaugušie ēd mierīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka akna pēc savas garšas ir rūgta. Un bērniem rūgts automātiski izsauc nepatīk. Tāpēc rūgtas tabletes, tad vēl kaut ko met ārā. Jo tā darbojas fizioloģiski mūsu mēle, kura rūgto uztver ar mēles sakni. Un tad ar to galējo daļu. Un tāpēc rūgto mēs nekad nelaižam savā mutē iekšā. A pieaugušiem rūgtais garšo. Un viens no tādiem populāriem rūgtiem ēdieniem stipra tēja. Tāpat aknas vai aknu pastē. Tā tālāk pipari, piemēram, asiri. Tie arī ir rūgti pēc savas garšas. Ja? Redziet. Tātad mums plusi un mīnus var mainīties. Arī saldējums. Kāpēc pieņemsim pieaugušiem negaršo saldējums kā bērnībā? Tāpēc, ka negribās to saldējumu.
Vienkārši, negribās, un tas arī viss. Ja negribās, tāpēc viņš arī negaršo. Tad viņš neizsauc tās emocijas un sajūtas, kas bija agrāk. No šī viedokļa, ja mēs ņemam hormonālo sistēmas darbību, tur pusaudžu vecumā, vienalga kādā izpausmē, vai pretenzijās, vai savstarpējās kaut kādās tur mīlestības vārdu izteikšanā vai nepatikā, tur darbojas hormoni, un viņi arī nosaka to uzvedību. Kaut gan mums šķiet tajā laikā, ka ne, mēs it kā visu labi saprotam. Tātad redziet, un sanāk, ka mēs sadalījām, un ja mēs paliekam šajā līmenī, tad šis līmenis psiholoģijā un fizioloģijā vai psihofizioloģijā tiek saukts par afektu līmeni. Afekts. Nezinu, latviski ar 2 F. Ar 1, ja? Afektu līmenis. Un afekts tas nozīmē, ka atnāk kaut kāds kairinātājs, mēs to kairinātāju uztveram, un ja mēs viņu skatāmies tikai caur sajūtam, tad mēs vai nu pieņemam to, kas notiek, vai nepieņemam. Un vairāk ar nekas. Tad viss, kas sakrīt ar mūsu esošo stāvokli, kā pozitīvu sajūtu, būs pieņemts. Viss, kas nesakrīt ar mūsu pozitīvo, tiks nepieņemts. Tātad, kāda starpība, tālāk jautājums, kāda starpība, ko viņa saka jums? Ja mēs runājam par vīriešu un sievietes attiecībām. Tas, ko viņa saka, mums nav ne jausmas sajūtu līmenī. Vai nu tas, ko saka mūsu biedē, vai tas, ko saka mūsu priecē. Tāds piemērs, mīļvārdiņi. Gribat, lai jūs sauc mīļvārdiņos? Aizdomīgi, ja? Aizdomīgi, ka to uzdod jautājumu. Sajūta līmenī it kā jā. Bet tad, kad es uzdodu jautājumu, jūs sakat domāt. Ja jūs nedomājat? Nē. Tad droši gribētu. Jā. Tad būtu pateikami. Jo būtu sajūta, ka es esmu maziņa vai maziņš. Un ja es esmu maziņa vai maziņš, tad tas otrs mani apčubinās, pasargās. Kāda pieredze? Jā, te ir daudz interesantu gada nodzīvot. Kā tev arī būs ko pēc tam pastāstīt. Šajā gadījumā skatieties, es vienkārši uzrakstu par to afektu līmeni, un viņš vienmēr lec pirmais ārā. Sakrīt, nesakrīt ar to, ko mēs gaidām no otra cilvēka, ko mēs vēlamies no otra cilvēka. Mums nav nekāda afektu līmenī, ko mēs vēlamies no sevis attiecībos. Mēs vienmēr gaidām no ārējās pasaules, ka ārējā pasaule pagriezīsies pret mums nevis ar pakaļ, bet ar seju. Tas nekas, ka mēs ejam skatīties, kas tur viņai tie pakaļā. Bet mēs gribam, lai viņa tā pasaule tomēr ar seju. Ar seju tas nozīmē, ka nevis mēs pieskaramies tam ugunim un apdedzinam pirkstus, bet mēs gribam, lai uguns, ja, samaina savu temperatūru tad, kad mēs viņam pieskaramies. Izklausās ir kā muļķīgi, pareizi?
Bet šajā piemērā vai ir saprotams, ka tieši tāpat afektu līmenī vai sajūtu līmenī, vai, kā mēs to sakam, iedomu, vēlmju līmenī, mēs vēlamies no mūsu partnera, lai viņš to izdara. Un tāpēc arī mīļvārdiņi, tieši mīļvārdiņi, ja? Tas nozīmē, tai samazināmie. Mēs viņus vēlamies, jo tā mūs sauca bērnībā. Man ļoti bieži jautāja, kā jūs bērnībā sauc? Krievijā. Man saka, kā jums vajag? Interesanti, kā jūs sauc? Ja pieņemsim, tur Vasilijs, Vašā, ja, tur Nikolais, Koļa, Dmitrijs, Ģīma, tā kā tāds saīsinājumi. Saka, tā man sauc Rolands, tā man sauc Rolandiņš. Viņš saka, ne, labāk Rolands. Es saku, redziet, jums jau var teikt, ka var īsāk. Es saku, var taču. Kā īsāk? Saku, sauciet, gribiet, sauciet Ro. Šitas, vai Rā, jā, kā tur bija tas tīģerāns, jā, to. Rā, jā, viņš bija. Vai Ro. Vai Rū. Rū, jā. Es saku, sauciet tā, man kāda starpība. Tāpēc man gan par Romu sauca, gan par vēl kaut ko, un tad vienreiz man vienkārši nosauc par Arčomu. Man bija viena alga, ja es negāju stāstīt. Man pajautāja, kā tevi sauc? Es saku, Roma. Neteicu, ka mani sauc Rolands. Tur tajā brīdī vispār. Es saku, ladna, Arčom. Es saku, ladna. Bet mana rīcība nav šajā piemērā no afekta līmeņa. Ja? Mana rīcība ir tomēr no cita līmeņa. Vai pagaidām ir saprotams? Tad kāpēc, jautājums, kāpēc tad mēs vēlamies, lai tas afekta līmenis tiek nodrošināts ar to pozitīvismu? Tāpēc, ka attiecībās mēs ieejam kā bērni vai pusauģi. Tam citam kaut kas jādara, un tad es arī darīšu. Bērnu līmenis tas vienkārši viņš saka, ne, viņam vienkārši jādara. Pieņemsim, tie ir mani vecāki. Viņiem par mani jārūpēs. Kāpēc? Kaut kas jocīgs. Kāpēc jārūpēs? Tagad domā, ja? Bet, ja tā domā, taču var sadzemdēt ļoti daudz bērnus. No tāda viedokļa. Ko tad? Lai viņi paši par sevi rūpējas. Ja lielie var par maziem rūpēties. Es šobrīd redzu, es tagad sajūtu, kā es, piemēram, sajūtu tēls, ka vecākiem ir jārūpējas par bērniem. Sajūtu tēls. Kurš pastiprināts vēl ar domu tēlu. Bet tikko es sākšu stāstīt, pareizāk sakot, nevis stāstīt, bet jautāt, ko nozīmē rūpēties. Kā tas attēlojas uz bērnu, rūps pret bērnu, rūps pret pieaugušo, rūps pret vecākiem un tā tālāk. Tad mēs pēkšņi sapratīsim, pagad, tad mēs nepareizi kaut ko definējam. Es saku, jā, bet šeit un tālāk, ja mēs atgriezīsimies pie tā, ko mēs šeit uzrakstījām. Redziet, šeit ir vārds. Tad, jebko, ko mēs te aprakstam, arī šeit būs vārds. Vārds, ar kuru tad mēs tās sajūtas aprakstam. Un tāpēc sajūtu tēlu mēs aprakstam, nepiedomājot pie vārda satura. Un es tev tagad jautāju, jā, Elīna, par bērniem ir jārūpēs? No sajūtas tēlu viedokļa, tu teiksi, jo. To arī tev teiks pareizi. Jā. Un es arī teikšu tieši tāpat no sajūtu tēlu līmeņa.
Viņš taču maziņš. Viņš taču neko nevar. Tāds pavisam vienkārši piemērs no dzīves. Piedzim bērns, mēs viņu ieliekam gultiņā, viņš guļ viens gultiņā, telpa ir vēsa, tas rudens, jā, kad vēl nekurina, telpa ir vēsa, un mēs ar sievu kopā gultām, zemsargs. Mums divatai siltā, un es domāju, kā viņš tur viens? Un tālāk taču doma, taču vajag ko? Paņemt no gultiņas, tur viņš mierīgi gulēja. Paņemt no gultiņas un ielikt pie sevis. Tā viņam būs siltāk. Redziet, kā doma tāda saka, ne. Lai turpina gulēt savā gultiņā. Tagad tas nebija pirmais bērns. Tad jau es sapratu, ka šo triku vairs darīt nevajag. Tas nozīmē, ka man sāk darboties nevis sajūtu tēls, nevis afektu līmenis, bet jau domu līmenis. Tāpēc domu tēls. Kas tas ir? Tā ir forma. Funkcija. Apzīmējums. Rekur. Forma. Funkcija. Un apzīmējums. Grāmata. Tātad arī šeit būs rezultātā šeit būs vārds, jēdziens. Šeit būs vārds sajūtas. Es tā jūtu. Kāpēc par bērniem jārūpēs? Es tā jūtu. Varbūt. Tātad, par domu tēlu ir saprotams. It kā. Vai ir saprotams? Labi, Kristiāna. Aizēju uz istabu un atnes plaķenes. Zini, kas ir plaķenes? Tāds. Nezinu. Ja es pateikšu knīpstāngas. Varbūt arī. Jā. Es pats, es nezinu. Es vienkārši, kā man doma bija palūgt tev kaut ko tādu, ko tu nezini. Gluži tāpat, kā tu man vari pateikt, atnes no istabas kaut kādu lūpkrāsu. Jā, pieņemsim sarkanu. Tu nepasaki numuru, tu zini, kuru nozīmē sarkanu. Kā tu saki, aptuveni tu zini, ja? Es aptuveni zinu. Vai kā reklāmā, ja tur higienas visādas preces pārdod, un tad sieviete iet veikalā, aptiekā, pareizāk sakot, saka, man lūdzu tās higienas preces, viņa iedod, un viņa saka, pagaidiet, kur zilais ūdens? Un tur taču bija zilais ūdens. Kur ir? Labi. Bet vārds jēdziens, tas nozīmē, ka ja mēs zinām šo jēdzienu, abi divi
tad mēs varam vienoties. Vārds sajūtas mēs nekad nevienosimies. Tad redziet, kur jau ir pirmais līmenis, kur var veidot tiešām attiecības. Nu, es teiktu tā, ar jebkuru cilvēku, ja, bet tā kā mēs runājam par vīrieti un sievieti, tad zemāk mēs nevarēsim. Nekad nesanāks mums izveidot nekādas attiecības. Zemāk. Saprotiet, kāpēc? Tāpēc, ka aiz vārda sajūtas, ko nozīmē attiecības, būs vienmēr mainīgas sajūtas. Un tagad jautājums, ja? Aigar, tu esi kādreiz bijis attiecībās. Ja, tagad interesants, ja? Un Kristiānai jautājums, vai tu esi bijis kādreiz attiecībās? Arī. Un skatiet, ja? Un visi ļoti interesanti, ja? Gan tu, abi divi jūs ieiet sajūtās. Vārds sajūtas. Un tāpēc jūsu ķermenis pilnīgi sāk, viņš sāk dzīvot. Jā, viņš dzīvo vienalga, kādas tas nav būtiski. Patīkams, nepatīkams, tas nav būtiski. Bet jūs sākat caur ko? Caur sajūtām. Tas ir tāds piemērs, ka mēs, ja runājam šādā kolektīvā, tad mēs ar jums uz sajūtām. Sākotnēji balstamies uz sajūtām. Bet pagaidām es esmu pastāstījis tikai par vārdu sajūtas un vārds jēdziens. Bet es neesmu nodefinējis, ko nozīmē attiecības. Un krievu valodā tur vēl tādu misēklis vārdā. Divi vārdi, kuri skan ļoti līdzīgi. Mums ir attieksme un attiecības. Krievu valodā ir отношение un отношения. Tad viens burtiņš mainās, un līdz ar to mainās arī pilnībā jēdziens. Kaut gan viens burtiņš, mums arī kā. Jā, galotnē ir je un ja, bet ja mēs runājam par domu tēlu attiecības, domu tēlu, tad kas būs attiecības? Es jums varētu pastāstīt visu, jā, bet tad jūs būsiet tikai klausītāji. Tad jūs būsiet dalībnieki aktīvi. Man gribētu, lai jūs esat aktīvi dalībnieki. Kur ir forma, tad varbūt sieviete un vīrietis pieliku kādu funkciju. Jā. Ko viņi tad ir vienojušies? Un tad ir tas apzīmējums attiecības. Šajā gadījumā apzīmējums ir pats vārds jēdziens. Tad attiecības. Un funkcija doma tēlā. Kas būs? Apmaiņa. Un forma? Kādu starpību, kā var apmainīties? Tev vajag baktērijas jaunas. Tiešām. Mums varētu padalīties. Viena forma. Mēs taču skolu varam atcerēties, ja mēs tad daudz ko apmainījāmies. Kā es jautāju, tur vecāki atved bērnu, viņam tur kaut kādas vai alerģija vai vēl kaut kas. Viņi grib viņam izgriezt tos adenoīdus. Ja? Es saku, paklausieties, jūs esat pārbaudījuši viņus cērmēm. Es saku, kāpēc? Vienkārši pārbaudiet. Mums mājās nav ne suņi nekāķi. Es saku, dzels loģika. Tas, ka bērni savā starpā tur
Da jebko apsūkā no mutē liek iekšā, un tā tālāk, ka viņi vispār nav nekādas problēmas. Dabūt parazītus vai vienšūņus no otra organisma. Bet vecāki ar dzelzs tādu loģiku domā. Tātad forma. Varbūt jebkura. Mūsu saruna, šī arī ir forma. Funkcija, ko mēs šajā sarunā gribam sasniegt. Tā būs funkcija. Un apzīmējums, tad no kurienes līdz kurienei, ja vismaz tāds. Bet tas apzīmējums būs izteikts vārdā. Tad mēs vienmēr esam attiecībās, kad sevi attiecinam pret kādu. No doma tēva viedokļa. Tas ir attiecināt pret kādu. Nu, es uz tevi skatos un saku, rekurē līnu un pretīm sēžu. Tas ir es redzu, piemēram, tevi. Nu, jā, mēs sakam, ka es redzu, bet es redzot tevi, es tevi sāku attiecināt pret sevi. Cik tālu tu no manis sēdi? Vai cik tuvu? Kā tu izskaties? Tad, ko es daru? Es ieju no doma tēla viedokļa attiecībās ar tevi, neieejot attiecībās, kuras no vārda sajūtas viedokļa mēs runājam. Jo, ja es pajautātu, ko nozīmē priekš tevis attiecības? Tagad es varētu arī atbildēt. Jā, bet ja tev būtu jādefinē, tu esi attiecībās ar Kasparu vai ar Rolandu. Un viss ir atkarīgs no tā, kas tev jautās. Tas nozīmē, ka mums valodai ir vēl konteksta nozīme. Kas jautā, kādos apstākļos? Labi, tu ieeji kaut kādā vietā ar diviem vīriešiem. Viens ir Kaspars, otrs Rolands. Tu drīkst paņemt tikai vienu. Kuru ņemsi? Nu, vienalga, ko tu atbildi, ja? Bet tālāk saka, nē, jūs varat paņemt tikai to, ar ko jūs esat attiecībās. Un tāda pieejam pie durvīm, un tur rakstīs, var paņemt tikai to, ar ko tu esi attiecībās. Redz, kā es sarežģīju. Definīcijas nāk, Ar abiem. Tas ir, kurš ir tuvāk, piemēram. Ja es stāvu tuvāk. Kaspars pieklājīgi. Jā, tāpēc es arī saku, es mainu kontekstu vai mainu apstākļus, ja, un sākas šaubīšanās. Nesaprašana. Nu jā, es tāpēc arī saku, jo vārds sajūtas mums bija saprotams. Vārds jēdziens būs atbilstošs apstākļiem. Tā ir tā mūsu valodas vājība, ja tā ņem. No vienas puses spēks, no otras puses vājība. Spēks, ka mēs viens otru sapratīsim. Vājums ir tas, ka mūs nesapratīs citi. Nu tā, piemēram, es esmu stāstījis, cik man bija 30, varbūt 33, varbūt gadi, varbūt vairāk 35. Man jautā, vai jūs guļat ar sievietēm? Saka, jā. Tad jūs esat babņīgs? Saka, nē. Un tad jūs guļat ar sievietēm? Jā. Un tad jūs esat babņīgs? Nē.
manā sajūtu tēlā gulēt ar sievietēm teltī, nu, kā mēs gājām pārgājienos, un teltī mēs gulējām visi kopā. Taču mēs tur sajūtu līmenī, ja es guļu. Otrs jautāja, kas man jautāja, viņš pielietoja jēdzienu slengu vai žargonismu. Ka gulēt tas ir, nu, teiksim, seksoties. Man prātā pat neienāca, ka viņš to tā jautā. Tā kā manu lingvistisko kopu bagātināja ar vēl vienu gulēšanas veidu. Kā katrs no sarunu dalībniekiem ieliek tais vārdos Savas. saturu, savu saprašanu. Jā, tāpēc arī ir tas vārds sajūtas un vārds jēdziens. Tāpēc, ja mēs gribam sarunāt ar jums, vienalga, kādās attiecībās mēs esam, ja mēs vēlamies izveidot attiecības, tad mums, sākotnēji ir jāsarunā par vārdiem jēdzieniem. Bet cilvēks runā par vārdu sajūtām. Un viņam ir ļoti grūti pāriet uz vārdu jēdzienu, jo vārds jēdziens vienmēr nosaka formu, funkciju un apzīmējumu. Un viss. A sajūtu līmenī tas tur būs tāds mudžeklis. Tā būs vēderiņa. Ja sākumā sportis, kurš pēc tam kļūst ar vēderi? Viņš to vien gaida vēl piedevā. Jā, kļūt ar vēderi. Jā. Beidzot. Tu būs tas uzbaro. Jā, tu taču arī tā ir kas uzbaro. Paid vēl. Un apčubina visu laiku. Un apčubina visu laiku, jā. Redziet, jā, tātad mēs tā ar jums pamazām, ļoti pamazām. Ejam pie nākamā tēla. Tēls. Būtība. Būtiskais. Reiz vārds. Tad vārdam jāatbilst būtībai. Būtībai jāatbilst vārdam. Šajā gadījumā forma jāatbilst funkcijai. Funkcija jāatbilst apzīmējumam. Apzīmējumam jāatbilst funkcijai. Un tā. Arī formā. Kā pieņemsim pulkstenis, ja? Rokas. Rokas pulkstenis. Tas ir domtēls. Vai tēls? Rokas pulkstenis. Domtēls. Pulkstenis būs tēls. Jo pulkstenis būs gan sienas pulkstenis, rokas pulkstenis, tur modinātājs. Dažādi veidi pulksteni. Tāpēc domtēls būs rokas pulkstenis. Forma, būs rokas, tālāk funkcija. Tur vienalga, cik daudz tās funkcijas būs ielikts. Un apzīmējums, kur vārds jēdziens, rokas pulkstenis. Tagad būs sieviešu rokas pulkstenis, vīriešu rokas pulkstenis, bērnu rokas pulkstenis. Tad, redziet, atšķirās. Tāpēc domtēlu būs ļoti daudz. Bet viņiem visiem būs vārds jēdziens. Tēls būtiskais un vārds, kurš sevī nes to būtību. Klausieties, šeit taču pavisam te tikai 2 reizinātāji. Patiesībā nav nekāda nozīme, cik reizinātāji. Ja sajūtu tēlā vienmēr ir emocija un sajūtas, tad doma tēlā kaut kas vienmēr izzūd. Pieņemsim tas pats apzīmējums. Forma ir, kur forma, krēsla forma.
funkcija ir sēdēt var. Bet nevar stāvēt uz, nostāties, piemēram, lampiņas nomainīt. Tas nav īsts krēsls. Apzīmējumā, ja? Ja mēs sakam, forma atbilst krēslam, funkcija var sēdēt uz viņu, apzīmējums krēsls, tur ar zilu sēdekli un muguriņu. Tad vēl apzīmējums ar tehniskais apraksts, ja, un vārds iedziens, tas būs krēsls tur kaut kādiem semināriem, konferenciem un tā tālāk. Tātad būtiskais un vārds. Un kas tad būs attiecībās būtiskais? Mēs pagaidām tikai par vārdu attiecības, redziet? Mēs netikām pie vārdu vīrietis, sievietes un tā tālāk. Redziet, cik daudz darbu jāpadara ar sevi, lai izveidot attiecības pēc tēla. Vaļā apmaiņa, miedarbība. Miedarbība būs vienmēr gan emociju ziņā, gan domtēlu ziņā, gan tēlu ziņā. Vienmēr būs miedarbība. Tur visi pareizi. Bet kas ir būtiskais attiecībās? Un te tiešām mums vienmēr būs jāredz, ko mēs, tāpēc mans jautājums bija no domtēla, ja, ar ko tu iesi tālāk, ar kur tev ir attiecības. Ja, un te jāskatās ar attiecībām pēc būtības. Tad attiecības pēc būtības. Kā jūs varētu nodefinēt? Un no kā jūs atkal sāksiet? No sajūtu tēliem, kurus jūs esat izveidojuši, pamatojoties uz iepriekš redzētājiem. Un tagad mans jautājums tev un jautājums tev. Vai jūs esat bijuši attiecībās? Un redziet, jautājums bija pagātnes formā, pareizi? Un ja jūs esat bijuši attiecībās pagātnes formā, tas nozīmē, ka jūs nekad neesat bijuši attiecībās pēc būtības. Pēc formas, jā. Pēc sajūtām, jā. Jo no attiecībām pēc būtības nevar iziet. Izejiet attiecībās ar sauli. Izejiet no attiecībām ar sauli. Tikko jūs... Klausies, tad mēs par postiem varam parunāt. Par to ātomu katastrofu, ja? Vai vulkānu pieņems. Vulkānu izvirdums. Visu vulkānu pēkšņi sāk kūpināt. Tad iestāsies vulkāniskā ziema. Un tad būs. Tad, redziet, no būtības viedokļa, ja ir attiecības izveidotas, tad jūs no viņām nevarat iziet. No formālām attiecībām jūs varat iziet. Pieņemsim, cilvēks ir aizgājis no dzīves. Ja? Formāli brīvi. Apprecējušies. No kādām tad attiecībām aizgāja prom? No neprecētu attiecībām aizgāja prom. Pārgāja uz precētām attiecībām. Tad redziet, ja kāds ir aizgājis atraitnis vai atraitnē. Ja tā, tad ieiet kādās attiecībās ar atraitnes attiecībām vai atraitņa attiecībām.
forma mainās, sastāvs mainās un cilvēku daudzums. Redziet, cik jau interesanti izskatās tas, ka mūsu sajūtas, bez mūsu sajūtām nekas tālāk neizveidosies. Tad, ja mums nebūs sajūtu tēlu, nebūs nekāda domtēla. Un domtēlu ir vārdi jēdzieni, kuros mēs runājam, ja mēs runājam, tīri latviski, vai tīri savā valodā, jebkurā savā valodā. Tad, kad mēs sākam runāt tēlaini, mēs arī pielietojam savu valodu. Tad mēs pielietojam to būtisko caur aprakstu. Mēs veidojam tēlu. Saprotiet, ja tad mēs veidojam tēlu jēdzienam attiecības pēc būtības. Tāpēc no attiecībām pēc būtības nevar nekad iziet. Tas nāk jau kā attiecības būtības, kā pamatprincips jau ir ierakstīts mūžīgi. Protams. Jā, pilnīgi pareizi. Bet attiecības, tā ir, ja tagad mēs vārdu attiecības aizvietojam ar vārdu miedarbību, tad šīs miedarbības ir visu laiku un ar ko jautājums. Un šeit vārdā bija gaisma un tajā bija cilvēki, nevis gaisma, bet tūlītās nevis gaisma, bet bija dzīvība, un tajā bija cilvēku gaisma. Tāpēc vārds būtiskais vai pēc būtības nes sevī dzīvību, un mēs nevaram iziet no miedarbības ar dzīvību. Ja mēs izejam miedarbību ar dzīvību, tad ar būtību, tad cilvēks nomirst. Pagaidām neaiziet pie Pētera, ja tā ņem, bet viņš nomirst. Tad viņš aiziet no attiecībām. Bet tas var liecināt, nevis liecina, ka mēs vēl neesam bijuši attiecībās. Saprotiet, cik interesanti. Mēs esam bijuši dažādās miedarbībās, kurās nav bijušas patiesas attiecības, kurā ir dzīvība. Redziet, cik sanāk interesanti. Ja mēs vēl neesam bijuši, tas nozīmē, ka mēs tur varam aiziet. Pareizi. Ja mēs tur esam, tad nozīmē, ka mums nekur no turienes nevajag iet prom. Bet es vēlreiz saku, nevis es teikšu, kādās attiecībās jūs esat, bet jūs paši noteiksiet, kādās attiecībās jūs esat. Interesanti. Labi. Redziet. Un kas tad sanāk? Redziet, maņu orgānu darbību mēs izrunājam. Tad pašu maņu orgānu darbību mēs neizrunājam. Ja mēs pieņemam, ka normāla fizioloģija. Normāli redz, dzird un tā tālāk. Par to es jau smaidīju, ka man blakus cilvēks stāv un saka, dzirdi pērkoni, dūcini. Saka, nē. Tur var būt divi iemesli. Viens, es esmu aizņemts vēl kaut ko citu un līdz ar to
es maņu orgānus dažus atslēdzu. Ir otrs, ka maņu orgānu darbība pavainājusies. Arī tā var būt. Ir saprotams, jā, tā. Bet mēs pieņemam, ka viņi darbojas visu normāli. Mēs visu redzam, jūtam un tā tālāk. Darbības apstrādi mēs arī šobrīd uzskatām, ka mums viss kārtībā. Domāšanā mēs pagaidām tur tā kā aizķeramies. Jo aizķeramies tikai tāpēc, ka mēs vienkāršojam savas attiecības, pārējot no domtēliem uz sajūtu tēliem. Jo domtēlos izklausīsies pārāk savs attiecības. I love you, baby. I love you too. Un tulkojums. Mazuli, es tevi mīlu. Es tevi arī. Smieklīgi. Nu, bet, ja tagad padomā, ko viņi pateica. Tā viņi runā. Jā, tā viņi. Bet, saproti, ka viņš tevi nosauc pa mazu. Krieviem ir kā malīši sluši šeit tur. Jā, bet viņam nav tomēr šitā, ir arī zāja. Vai arī kiska. Bija paziņas, kur vīrs, kad iedzer, kaut gan viņš tāds, tur vai fiziķis, vai matemātiķis, zinātņu doktors, viņš, kad iedzer, viņš, tāds kā, viņam atverās tur kļāpāšana, viņam jauna sieva, un viņš kaut ko pasaka, un saka, dakiska, vai pravdakiska, viņš visu laiku viņu, tā pret viņu kaķenis. Nē, redz, Latvijas tad minka. Mincīte. Un tad viņš saka, tad ielas meitas pie stacijas pa 3 rubļiem atdodas. Pravda kiska. Viņš kā matemātiķis nevar loģiku, viņš nevar neloģiski runāt, bet tad, kad viņš iedzer, tad visa loģika aiziet grīstēt. Tad redziet, ar domāšanu jau ir sarežģītāk. No tāda viedokļa, ka visu mums vajag apzīmēt, tad nodefinēt un sarunāt savā starpā, ka to sauc tā. Tāpēc arī tās plaķenes vai knīpstangas vai flaķenes, jā. Tas tā kā bērndārs tā bērniem. Jā. Tas ir 9. Jā, tas ir 9. Tas ir 1. Un tas ir ēzis. Jā, grāmatiņā ēzis, jā, un nes to ābolu uz muguras un sēnes. Strums, ka viņš to neēd, bet viņš taču nes. Un pārēs jau saka, uzkarit ābols. Es saku, jā, mežā. Viņš vienkārši gāja un mežā pēkšņi ābolu krita virsmu. Un tad viņam vēl atzat, tas bija aizsargājās no āboliem un uzdavrās ābolu. Un tālāk galvenais, ka viņš tālāk iet un ko nes to nastu. Ja jau uzkrit. Vai arī mūsdienās kvadrobisti. Ja, tā laikam viņš sauc kvadrobisti. Kvadroberi. Vai Kvadroberi. Kvadroberi. Jā, tie, kas pārģērbjas par dzīvniekiem un tad tur lēkā.
Un saka, kā šausmas, kas notiek? Kādas šausmas? Mēs bērndārzā tikai tā arī dzīvojamies. Visu laiku kāds lācīts, kāds zaķīts, kāds kaķīts vilks, un tad mēs tur, un nekas mums nebija taču traki nekas. Tagad tas ir traks, un tas nāk no, un tas ir kā nāk no ASV un tā tālāk. Nu, tur. Pēc tam vēl šitie, kas tur horsingi, kā viņi tur bija. Jā, hobby horsings. Hobby horsings, kad jāj uz tām koka zirdziņu. Zini, Jā, ja? mums arī tāds. Tā kā pieaugušais? Nē. Nu, tādas pašas meitenes kā tu. Nē, nu tur bērni, protams, ka tur kaut kāda bērnu laikā, un tad viņi tur tā kā lēkā, un tad tā viņi lēkā. Iztēlojas kā zirgi. Jā, iztēlojas kā zirgi, ka šausmeni. Nu, vajag vienkārši paskatīties Olimpisko spēļu 1980. gada atklāšanu, kurā bērni ar tādiem zirdziņiem, nu vienkārši, nu kā lēkāja pa to stadionu. Paiet vienkārši, nu, cik tur 44 gadi, šausmināls. Nē, nu ir jau visādi arī kaut kā tur ar cūkām, ko tur vēl dara. Labi, tātad gana cūks, bolāts, kaut kur salmiski. Ja viņi paskatās uz tāfeli, Pagaid tāfeli, tur, kur mēs tāfeli. Tad redziet, ar domāšanu, mums tā kā, mums ir tā domāšana, kā centrālā nervu sistēmā, tā kā viņa ielikt, kā funkcija. Bet mēs tā kā nolaižamies atpakaļ uz to maņu orgānu vai sajūtu tēliem. Tāpēc attiecības, ja mēs veidosim uz sajūtu līmeņi, tad mēs vienmēr veidosim attiecību ilūziju vai miedarbības ilūziju. Kaut gan pati miedarbība būs kā tāda, un attiecības arī būs kā tādas. Bet mēs sajūtās viņas nevarēsim identificēt. Jo viņas nebūs līdzīgas tam, ko mēs esam jutuši iepriekš. Un līdz ar to mēs nevaram viņus identificēt. Tāpēc domāšanas līmenī it kā viss vienkārši aprakstīja, arī vienkārši aprakstīja. Forma, funkcija, apzīmējums, vārds, iedziens. Tad ko var nosaukt par attiecībām? Nu, atgriezamies pie definīcijas. Jebkura darbība, kurā notiek apmaiņa, jau ir attiecības. No formas viedokļa. Skatāmies, runājam, ejam kaut kur kopā, hokeju skatīties vai braukt kaut kādā ekskursijā. Mēs jau ejam attiecībās, jo mēs viens otru attiecinam pret sevi. Nu, ar šo klases biedru man ir labi, tur sajūtās tajā ekskursijā šo klases biedru man nav labi. Mēs tik un tā sevi attiecinam. Un, ja mēs ejam pie būtiskā, tad apziņa, kāda ir tēla būtība. Vēl nojaut vai intuīcija. Ja? Tātad šeit apziņas līmenī, redziet, domāšanā, tolītās, jā, tad es uzzīmēšu, to vajadzētu uzzīmēt. Tātad no hierarhijas viedokļa, kas ko pārvalda. Ja? Un šeit būs būtība, pārvalda formu, pārvalda sajūtas, pārvalda emocijas,
Un tas pārvalda galējā forma. Vai tas, kas sanāca. Nu, tātad vēl augstāk. Pirms būtības, ja es tagad uzzīmētu vēl augstāk, virs būtības. Vēl divas vajadzētu aizlīdz. Virs būtības nosaka avoti, jeb sākumi. Un šeit būs dievišķā enerģija. Nu, redziet, viss mūsu attiecības ir aprakstīts. Tagad varam iet pauzē.